Re, viss ēters ir te! Labrīt! Lai arī šis rīts ir mākoņienāks, tomēr tas ir bez nokrišņiem un pūš lēns līdz mērens dienvidu puses vējuši. Gaisa temperatūra ir no plus 5 grādiem jūras piekrastē līdz pat mīnus 2 grādiem vietām valsts austrumos. Tomēr šodien diena kļūs siltāka, lai arī mākoņu būs vairāk. Gaisa iesils līdz plus 14 plus 16 grādiem valsts centrālajā daļā, bet piekrastē būs par pāris grādiem vēsāks. Un arī dienā saglabāsies dienvidu puses vējš, bet pēcpusdienā Kurzemē un vakarā arī Vidzemē sagaidīsim īslaicīgu lietu. Arī Rīgā šodien mākoņu būs vairāk, tomēr būtiski nokrišņu nav gaidām un diena būs silta. Gaisa iesils līdz plus 15 plus 16 grādiem un vakarpusē gaisa temperatūra būs ap plus 12 grādiem. Arī tālākajās dienās pie mums kļūs arvien siltāk un sestdiena un piektdiena būs šīs nedēļas siltākās dienas. Tomēr mākoņu būs diezgan daudz un vietām arī sagaidīsim lietu, bet nokrišņu vairāk būs gaidām valsts austrumos. Tā kā mākoņu būs vairāk, arī naktis būs siltākas un gaisa temperatūra naktī uz piektdienu būs plus 1 plus 9 grādi, bet piektdienu dienā gaisa iesils līdz plus 11 plus 18 grādiem. Ļoti iespējams, ka vietām piektdienu valsts centrālajā daļā jau varam sagaidīt arī plus 20 grādus, bet tam gan vēl nedaudz jāpasaka. Līdzi. Savukārt naktī uz sestdienu gaisa temperatūra būs plus 3 plus 8 grādi un dienā gaisa iesils līdz plus 10 plus 17 grādiem. Un vēsāk šīs dienas būs piekrastē. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī jauna daļa būs mērens silts, tomēr atsevišķās dienās gan uzlīs, gan arī būs vēl.